Re, viss ēters ir te! Līdz ar migrantu krīzi uz Latvijas-Baltkrievijas robežas ikdienā daudz vairāk uzmanības pievēršam robežsardzēju un cilvēkiem, kas tajā strādā. Šodien, kad tiek atzīmēta robežsargu diena, iepazīsimies ar kaprāli Lieni Liūzu no Kārsavas. Pēc daudziem gadiem, kas nostrādāti ārzemēs, sieviete nolēma atgriezties Latvijā un iestāties valsts robežsardzes koledžā. Nu jau dots profesionālais zvērests, iegūts pirmais rūdījums darbā, un Liena ne mirkli nenožēlo savu izvēli. Labvakar, valsts robežsardze. Dies. Kārsavietes izvēle strādāt robežsardzē bija apzināta, un mācības viņa uzsāka tad, kad kadetu vecuma robeža palielināta līdz 40 gadu vecumam. Tāpat Lienai bija svarīgi, ka robežsardzē ir patriotiskas vērtības, turklāt arī stabilitāte un sociālās garantijas. Līdz šim viņa gūsi raibu pieredzes bagāžu. Es esmu strādājusi tamā pašā Īrijā, es esmu strādājusi arī Dienvidamerikā, Nu, pa visu pasauli kaut ko esmu padarījusi. Un tad, kad es atbraucu uz sātu, es domāju, ka jā, mums tikai jau pieteik pasauli. Es vāga kaut ko pa Latviju. Mēneša laikā Lienas Lūzas pārbaudēs bijuši godīgi tālbraucēji, taču tas nenozīmē, ka pienākumus var veikt mazāk atbildīgi. Visu laiku jābūt modrai, uzsver Liene. Tu tam aločinājiem iznoju? Nē. Kaut kas no piena, gaļas arī nav? Nē, nav. Tā, vai šo var atvērt? 184. A što vi vidite što vas Ko jūs vedat kravā? Ziemassvētku lampiņas un putekļu sūcējus. Tu uzraugi, lai tis, nu, lai visi, kas iebrauc Latvijā, iebrauc likumīgi i ar labi nūdumi. Bet ja būs kāds nagūdīgs, nu tad es jau atklūšu. Mācībās valsts robežsardzes koledžā gan tagad darbā Grebņevā jaunā kaprāla priecājas, ka iegūsi vēl vienu ģimeni un ar savu piemēru cer motivēt arī citus. Bet ja tad jau tu palīdz vecoks, tad jau ir vairāk to kā sajūta, ka tev jodoma arī par porejiem. Vienkārši īkšā jobot, pašam tu pats nezini, cik tu daudz vari, kamēr tu neesi pamēģinojis. Valsts robežsardzes koledžā šobrīd mācās aptuveni 200 izglītojumiem. Tuvojoties izlaidumu laikam, tiks apzināti arī viņu pieredzes stāsti. Piemēram, šovasar līdz ar Lieni koledžu absolvēja arī kādreizējs deju nodarbību vadītājs. 10% no absolventiem bija vecumā virs 35 gadi. 35 līdz 39 gadi. Tā kā šī interese ir šobrīd jaunajā vasaras uzņemšana. Nu, procenti 20, teiksim, arī, teiksim, jaunieši vecumā līdz 40 gadiem. Tā kā viss notiek. Šajā laikā ierasti ir svinīgiem pasākumiem svinēt arī robežsargu diena. Šoreiz darbinieki, radi un draugi aicināti piedalīties atmiņu stāstu akcijā, kā arī virtuālu sveicienu izveidē. Ausmas Prukta, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.